Bet varat lūdzu ieviest man skaidrību, Raimund. Paskaidro, kas notiek. Raimunds man tikai teica, kad Raimunds Celms, ja, teica man, kad viņam nav atbildības par mani, informēt mani par to, kas notiek. Tā ir? Viņš šeit nav vēlams, kāpēc viņš šeit atrodās. Es atnācu šeit darīt. Es Valodiem piezinīju, kāpēc. Kas jūs esi? Esmu viens no viņiem, Zero Waste Brotheriem. Nelaidīju tālāk. Ok. Man soma tur. Nu ņemat soma. Tātad, Raimund, vai tu vari pateikt kaut ko vairāk par šo situāciju? Kāpēc tāda situācija pašlaik? Ka tu man ar šo apsargu metu vārā. Suma, paņemiet. Vari paskaidrot kaut ko par augiem, kas aug pie jums augiem? Vari paskaidrot kaut ko? Paņemiet sumu. Raimund? Kaņepes augiem, kas notiek tur? Raimund, ko? Nu kāpēc tu tik noslēpumains esi, ko? Klausieties. Ņemiet sumu. Ņemiet sumu. Un ejam. Lūdzu. Jūsu soma? Man soma, jā. Nu tad paņemiet un visam ārā. Labi. Lūdzu, ņemiet. Man jautājumi pret Raimundu. Pagad, nu ko tu dari? Ejiet ārā. Kāds tev vārds? Pagad, es varu savu somu paņemt? Kāds tev vārds? Jūs negribat ņemt somu. Sejas atpazīšana? Pagi, kāpēc tā darīji? Labi, es paņemu somu, labi? Es paņemu somu un viss. Lūka, ņemiet somu un viss. Kas ir tajā šķidrumā iekšā? Ejiet. Pagi, nu es tev šeit vien atnācu. Pagi, vecīt, nu pagi. Es tev šeit vien